Tiesībsarga birojs nesen kā pabeidz arī plašāku izpēti par to, kā tiek izmeklētas lietas par noziegumiem, kas vērsti pret bērnu tikumību un dzimumu neaizskarimību. Likums prasa nepilngadīgo nopratināšanu ierakstīt ar skaņu un attēlu, taču arī tas nevienmēr notiek. Šādai situācijai nevajadzēja izveidoties, jo, ja mēs runājam par to, kā būtu jābūt, tad vajadzētu būt tā, ka bērnu pratina krimināla procesa ietvaros, vēlams, ka tas notiek vienu reizi, kvalitatīva iztaujāšana, kas tiek ierakstīta, un nepieciešamības gadījumā, protams, ekspertīze krimināla procesa ietvaros. Tiesu psihiatrisko ekspertīžu nodaļai gadu veic ap 150 un vairāk ekspertīžu dažāda veida vardarbībā cietušiem bērniem. Process notiek pēc iespējas saudzējošāk bērnam, uzsver eksperti. Pirms sarunas iepazīstas ar nopratināšanas video, ja tāds ir pieejams. Un ja bērns nevēlas runāt, ar varu netiek spiests. Reizēm ir nepieciešamas arī atkārtotas vai papildu ekspertīzes, bet salīdzinoši reti. Mēs cenšamies darīt tiešām visu iespējamo, lai bērns justos pietiekami droši. Mēģinām ar viņiem, nevis mēģinām, mēs arī ar viņiem spēlējamies. Un citreiz ir tā, ka bērns ir ļoti nedrošs. Mēs tur liekam kaut kādas puzles vai domino un tā kā ar vienu ausu klausamies, ko viņš saka. Un kaut kādas jautājumas arī uzdodam par viņu ģimeni, piemēram. Un tāds arī daudziem bērniem strādā. Aizvien jauna un jauna nepieciešamība bērnam runāt par notikušo var nevis palīdzēt, bet pat traucēt izmeklēšanai, jo palielina iespējas sapiņķerēties pagātnes notikuma atmiņās. Tā kā par dzimumu noziegumiem pret bērniem krimināla likumā paredzēti bargi sodi līdz pat mūža ieslodzījumam, tiesā par šādu lietu būs pamatīga cīņa, izmantojot visus paņēmienus. Mana praksa rāda arī, kad pārsvarā šādus bērnus iesaka pratināt tikai vienu reizi un nav pieļaujumu mazu bērnu pratināšanu atkārtoti. Prokuratūras pārstāvi uzsver, ka krimināla procesa stingri regulē bērnu pratināšanu. Ne tikai labā prakse, bet arī krimināla procesa likuma normas nosaka to, ka bērni, kas ir cietuši no seksuālās vardarbības, ir pieļaujuma atkārtota pratināšana tikai tad, ja psihologs ir atzinis, ka tas ir iespējams. Ja psihologs atzīst, ka šāda te atkārtota pratināšana nav pieļaujama, tad to var izdarīt tikai ar izmeklēšanas tiesneša atļauju. Un arī no šīm te krimināla procesa likuma normām izriet, kad šis te no seksuālās vardarbības cietušais bērns ideālā variantā būtu pratināms vienu reizi. Policijā saka, pratināt bērnu pēc iespējas ātrāk un tikai vienu reizi, tas nevienmēr ir iespējams. Tāpēc varbūt ir prātīgāk, ka viņu nepratināt uzreiz, bet censties noskaidrot visu informāciju un nopratināt viņu tad, cerībā, ka tad mēs iztiksim ar vienu nopratināšanu. Tāpēc, kā es jau teicu, tas ir savstarpēji izslēdzoši principi pratināt uzreiz un pratināt vienu reizi. Un, diemžēl, reti kā tiešām izdodas nopratināt vienu reizi, jo, saku, ir situācijas, ka tas ir iespējams, bet ļoti bieži, kad nav. Un, ja mums ir liecības pretrunas, mums tas pretrunas ir jānovērš, jo prokurors nepaņems uz kriminālu vajāšanu lietu, kura ir pretrunas. Tāpēc, ka tiesa tas notikti nospēlēs pret to lietu un izredzēs uz notiesājušo spriedumu diezgan minimālas. Izrādās, ka aizvien ne visos iecirkņos ir atbilstoši aprīkotas telpas. Tas tiek veidotas atbilstoši piešķirtiem finansējumam, un tas nozīmē, ka nav zināms, kad tādas varētu būt visā Latvijā. Un pietrūkst arī profesionālu izmeklētāju, ko policijas pārstāvis nosauc kā būtiskāko problēmu. Jā, mums būtu pilnībā nokomplektēti visi štata vietas, tad mēs varētu tiešām virzīt labākus no labākiem šo noziegumu izmeklēšanu, tiešām atbrīvot tos cilvēkus no citu noziegumu izmeklēšanas, lai viņi varētu vairāk laika veltīt kaut kādai pašizglītošanai savas profesionalitātes celšanai un tā tālāk. Jo, nu, diemžēl, pie tādas slodzes, kāda ir šobrīd, nu, tas laiks, ko izmeklētājs var atvēlēt apmācībam, nu, viņš ir ļoti ierobežots. Tāpēc, nu, protams, tas ir cilvēka resurs, tas ir pats pirmais. Tiesībsarga apkopotā statistika liecina, ka pēc pantiem par izvarošanu, vardarbīgu dzimumtieksmes apmierināšanu un seksuāla rakstura darbībām ar 16 gadus nesasniegušu bērnu, 2019. Gadā uzsāktas 89 lietas, 20. Gadā 74. Ievērojama daļa vēlāk tiek izbēgta. Dažas no lietām tiek izmeklētas pat 2 gadus un ilgāk. Labāk ir, ka krimināla procesa būtu pēc iespējas uzsākti par katru noziegumu
pienācīgi pārbaudīts tās ziņas, un tad, ja nav, tad izbēgts. Nevis neuzsāk, un tad izprašņā kādos citos vai tur kabinetos vienkārši ārpus krimināla procesa. Tā kā tā nav, tas nav slikts signāls, ka krimināla procesa tiek izbēgts. Es domāju, sliktāks signāls ir, ka netiek uzsākti. Tāpēc arī tā loģiski sanaka ļoti liela daļa no tiem sevišķi smagiem pantiem, pēc tam tiek izbēgti tikai tāpēc, ka tur jau nekas nav noticis, bet tā pārbaude notika krimināla procesa ietvaros un krimināla procesa formātā. Tāpēc arī tas lietus uzsakto skaits ir liels un pēc tam to izbēgto lietu skaits arī ir attiecīgi liels. Lai vardarbībā cietušajiem bērniem nebūtu jāapmeklē viena iestāde pēc otras, izraisot jaunus pārdzīvojumus, šobrīd Labklājības ministrijas paspārnē top bērna māja. Tajā visi speciālisti satiktos zem viena jumta, lai palīdzētu bērnam un lai izmeklētu noziegumu. Tā ir viens pieturs aģentūra vardarbībā cietušajiem bērniem ar nolūku maksimāli mazināt tos pārdzīvojumus, kas varētu rasties, liecinot par notikušo vardarbību. Pakalpojumu klāsts, kas tiek paredzēts bērnu mājā, ir salīdzinoši diezgan plašs, jo mēs gribam savest kopā visus speciālistus tiešām zem viena jumta bērnu labākajās interesēs. Bērnu māja būs bērnu slimnīcas teritorijā, un tai vajadzētu būt gatavai pēc gada. Tā to par Eiropas ekonomiskā zonas atbalstu 2 miljoniem eiro, bet jau šobrīd valsts apņēmusies to finansēt arī pēc granta iztērēšanas.